Jā, tas ir priekšā, tāpēc vērsim ciet. Nu, es kā minimums vērsu ciet. Nu, paņemšu 5 k un viss. Nu, te nu tiem bija viņa treiz sūdīgi, ka ņešana, ka nevarēja veltīt vairāk laiku, iedzināties uz stop, ja būtu daudz mazāk, tad tas profits būtu daudz patīkamāks. Tagad tas risk reward ratio viņš tāds sanāca, nu, bišķi vairāk kā 1 pret 1. Jā, 4600 kopējais risks uz abām pozīcijām, nu, 5200, jā. Bet labi, visus jau es savu zāģis atsitis, kaut kādu arī profitiņu uzlicis pa virsu. Nav man iekšā miers, es nezinu. Es nezinu, grūti ir tā, ka pozīcijas atvērts vaļā, man tā diena tāda ir, es cenšos uz kaut ko citu, veltīt uzmanību, tur atslābināties, nezinu, kaut ko darīt, visu laiku galvā sēž tas, ka tev tās pozīcijas vaļā, visu laiku ir tā kā doma, ka nu vajadzētu tur apstīties, kas tur notiek, kas tur nenotiek, es nezinu. Nav tas swing tradings priekš maniem galīgi. Bet es tomēr nezinu, nu, es gribētu, lai viņš kaut kur uztais kaut kādu rīktīgi lielu izsoli. Jā, to es gribētu, lai viņš izdara. Tad varbūt tā sajūta arī būtu savādāk, jo pašreiz viņš tā, tad tas arī tas momentums, viņš tāds diezgan švaks ir. Kā sudrabam, tā zeltam. Es tā kā biju domājis, varbūt tās mēģināt izturēt, lai viņš aizvelk līdz kala rezistencam. Kā zelts. Tā arī sudrabs. Tur vērcie, bet es nezinu. Nav. Karoči, tīri personiski. Nu, man grūti ir. Es nevaru. Es nevaru. Nav tas momentums tāds. Jo orderflowā ir īstenībā viens tāds arī ļoti elementārs mm, kriterijs, pēc kur tu vari noteikt, tu esi labs orderflow traders vai ne. Ja tu ielien trade un šķiet, ja, tad tu esi ritīgi timing nolasījis, tad tu esi nolasījis jau, ka tas jau tur dominants ir un viņš mauc. Jā, nu šitas trades arī viņš tā kā kopš atvēršanas viņš ir maucis, jā, kā uz sudraba, kā uz tā uz zelta, bet tas momentums, tas spīds uz tās, uz teipa, viņš tās galīgs sūds ir, un tas man neliek mieru, jo kaut kur es gribētu redzēt tādu kārtīgi izsoli. Jā, kas aizņem tomēr, es nezinu, pāris nedēļas vismaz. Nu, tāda kaut kāda kārtīga izsola, ķipta, kaut ko tādu. Šitas pašreiz uz zelta, tas ir nekas. Un kur tad tas būs, tas tops, kur viņš te sāks to lielo izsolu būvēt? Jo kaut kur viņš viņu būvēs, un cik viņš dziļi ies lapakaļ te iekšā. Jā. Tāpēc atgriezīsimies varbūt tās pie swing trade vēlreiz bišķi nopietnāk. Tad, kad būs uztaisīta kaut kāda nopietna izsola. Kaut kur, lai kur tas nebūtu. Doesn't matter, kā saka, no. Kur tas būs, kur tas nebūs, bet lai viņš uztais tādu rītīgi labu izsoli. Un tad tur var jau pieķerties nopietnāk. Un tad arī tāds miers ir. Jo saprotu, es normālā momentumā, kur ir selleriem ir iedots pizduļai, baieri visi ir absorbējuši, tev tā informācija ir, un tad tu vari zināt to, ka viņš tā rītīgi smuki mauc, un tur tāds prям momentums smuks ir. Šitas tev kaut kāda tad baigā paraša. Baigā tāda paraša. Jā. Un vēl tā nestabilitāte tur arī, Trumps tur vienu dienu to saka, otru dienu to saka, trešo dienu vēl kaut ko saka. Un ne to, ka man tas baigi rūp, bet, nu, ja es neesmu pie čārtiem, ja es ielienu tādā svingrēdā, nu, jēga man tagad, vai te Trumps kaut ko nodirzīs, un viņš uz tā pamata nospēkos lejā, nu. Un es atdošu visu to apakaļ atkal. Doesn't make any fucking sense. Karoči, te var garu un ilgi runāt, jau. Nu, ko tur? Tā ir. Vienkārši sēž iekšā tāds nemieris, un es nevaru sajusties normāli, brīvi veltīt laiku tam, kam es gribētu, tāpēc, ka es laiku paurī sēžu, ka es esmu streidos, un hāzai, kas tur būs nemieris, kortizols augšā. Jo tagad kortizols būs lejā, tagad viss būs kārtībā. Tā, pagaidiet, izslēgšu rekordingu, es tev atbildēšu to uz tavu jautājumu. Negribās to publicēt.